Re! Viss ēters ir te! Zviedrijā no 1. septembra ar elektroskrēritiņiem būs liegts pārvietoties pa gājēju ietvēm. Turpmāk ar šo transporta līdzekli drīkstēs braukt tikai pa veloceliņiem. Arī Latvijā tiek domāts, kā regulēt straujo un gājējiem nevisai patīkamo transporta līdzekļu kustību. Saimā iesniegt priekšlikumu, kas ļautu pašvaldībām stingrāk regulēt elektroskrēritiņu pārvietošanos. Plašāk stāstu Uldis Birziņš. Deniels jau 3 gadus savās ikdienas gaitās dodas ar elektroskrēriteni. Viņa prāt, tas ir daudz ērtāks transporta līdzeklis kā velosipēds. Praktiski katru dienu sanāk braukt uz darbu, diezgan ērti, normāli, nesūdzos. Sanāk lētāk nekā sabiedriskais transports vai tā pati mašīna. Dēnielam ar elektroskrēriteni nākas pārvietoties gan pa velojoslām, gan ietvēm. Nevis ir sajūsmā par šo transporta līdzekli. Traucējoši. Ļoti ātri pārvietojas, nespēju viņus vienkārši pamanīt, kad brauc uz priekšu atpakaļ pāri ceļiem begrūti. Valsts policijā un ceļu satiksmes drošības direkcijā stāsta, daļa elektroskrēriteņu vadītāji tiešām uz ceļa neuzvedas tā, kā to paredz ceļu satiksmes noteikumi. Policija pēdējā mēneša laikā Rīgas reģionā sodījis 73 skrēriteņu vadītājus. Nu, pirmām kārtām tas ir divatā braukt ar elektroskrēriteni, tas ir aizliegts. Ja? Ir šie luksofor signāli neievērošana nu, un viens no populārākajiem pārkāpumiem, kas ir tieši vakara stundās vai nakts laikā un īpaši nedēļas nogalēs, tā ir elektroskrēriteņu vadīšana alkoholrīguma stāvoklī. Ir tāda sajūta, ka daudz no mums, kas pārvietojās ar velosipēdu vai elektroskrēriteni, ir sadzirdējuši to, ka pa ietvi braukt drīkst, bet nav sadzirdējuši to, ka šeit mēs esam ciemiņi. Šeit ir tiešām vieta gājēja. Zviedrijā no 1. septembra ar elektroskrēriteņiem būs liegts pārvietoties pa ietvēm, jābrauc pa veloceliņiem. Cīnoties ar ierēbušiem vadītājiem, Somijas galvaspilsētā nedēļas nogalēs naktstundās aizliegts pārvietoties ar šādu transporta līdzekli. Arī Rīga vēlas sakārtot skrēriteņu plūsmu. Tā kā galvaspilsētā velo infrastruktūra nav pietiekama attīstīta, pagaidām tie no ietvēm nepazudīs. Mūsu mērķis ir panākt, lai tomēr iedzīvotāji pārvietojas ar vidēji draudzīgiem pārvietošanās līdzekļiem. Faktiski, ja mēs novērojam situāciju, nu, 90% šo te elektroskūteru lietotāju pretējā gadījumā pārvietotos ar privāto transporta līdzekli. Augusta sākumā Saimā iesniegti grozījumi ceļu satiksmes likumā, kas ļautu pašvaldībām noteikt zonas, kur nomas skrēriteņi drīkst un nedrīkst pārvietoties, ierādīt stāvvietas, lai tie netiktu ilgstoši pamest uz ietvēm. Rīgas pašvaldība vēlas noteikt arī obligātu elektroskrēriteņu reģistrāciju. Uldis Birziņš, Māris Jurgensons, Latvijas Televīzija.